tulkojumu latviešu valodā. Šis slaids jau pazīstams daudziem. Šis ir starptautiskais fonds. Viens teikums, ko ļoti gribētos pateikt, šis fonds ne vienkārši stāsta, kā dzīvot apzināti, bet ko darīt, lai ar jūsu veselību un visās jūsu dzīves jomās, lai viss mainītos uz to labāko pusi. Šovakar esmu kopā ar jums es, Ļudmila Valovaja, imunologs ārsts augstākās pakāpes, kurš nepazīst mani. Tad dažas ziņas par mani. Man ir liela stāža, vairāk 10 gadu tātad aizsardzības ministrijā un veselības ministrijā, un pēdējos 27 gadus profesionāli nodarbojos ar ortomolekulāro medicīnu. Un kas tad īsti tas ir? Tā ir tāda joma medicīnā, kur diezgan nopietni šodien attīstās šī joma. Tur, kur ir klīniskā nutricioloģija, izmantojot dabīgos līdzekļus, tieši pareizās molekulas, tātad ortomolekulārās ir pareizās tās molekulas, kas tiek izmantotas medicīnā, lai cīnītos ar šo stāvokļu riskiem, kas var rasties cilvēkam. Šis ir molekulas pamats no dabīgām vielām, nutrientiem. Un tie nutrienti, tās barību vielas, principā tā ir mūsu pārtika. Un tās ir tās pareizās un labās molekulas. Un šīs dienas tēma mums ir, es tā uzskatu, ir ļoti aktuāla, un centīšos jūs pārliecināt, kāpēc tā tēma varētu būt ļoti aktuāla, jo skaista āda ir mūsu veselības spogulis. Lieta ir tāda, ka viss pārējais ķermenis, vai arī kāds tas būtu, un arī tas, kas mums ir iekšpusē veselības ziņā, to neviens neredz, bet to, kas ir mums ādas virspusē, tieši uz sejas, un dažreiz tas mēdz izraisīt tādu nepatiku. Un kam šī tēma būtu svarīga? Ja agrāk es precīzi zināju, ka tie ir tie cilvēki, kas ar vecumu ne paši, ne pārāk daudz sev patīk. Tā ir tā pirmā kategorija. Otra kategorija tie ir tie cilvēki, kas publiskajās profesijās strādā. Tātad tiem cilvēkiem, kas ir ļoti svarīgi, tā ir viņu dzīve un tā ir viņu maize, peļņa. Un nākamā kategorija ir jauni cilvēki, kuri satiekas un tās pirmās jūtas, un viņi ļoti pārdzīvo, kas ir redzams uz viņu sejas, ja tur kaut kas atgadās. Bet uz šodienu pienāca klāt vēl viena kategorija, tie esam visi mēs, un kāpēc? Lūdzu, paskaidrošu. Jo praktiski šodien visa cilvēce, pilnīgi visi mēs esam publiski cilvēki. Kurš TikTokā, kurš Facebookā, nav svarīgi. Daudziem ir savi blogi un tā tālāk. Tad, principā, mēs esam visi tie cilvēki, kas varam apskatīt sevi no malas un uzzināt, saprast, vai esam apmierināti ar to, ko redzam. Un ir tāda kategorija cilvēku, kuriem ļoti negribētos slikti izskatīties. Tāpēc tēma uzskatu ļoti un ļoti aktuāla. Tā. Un tā tad ļoti īsi. Par ādu. Tātad āda, tā mums ir vislielākais orgāns mūsu ķermenī, salīdzinot pilnīgi ar visiem pārējiem orgāniem, kas mums ir. Un mums ir ļoti daudz dažādu orgānu. Tātad āda tiek uzskatīta plus mīnus kādam vairāk, kādam mazāk, bet aptuveni 5,5 kg ir svarziņa. Nav neviena cita orgāna, kas svartu tikpat daudz. Un tas laukums ir līdz pat 2 kvadrātmetriem. Atkal tāda cita līdzīga orgāna nav. Kas ir interesanti? Āda tad mums ir tas līdzvadītājs. Tātad viss tas, kas mums ir iekšpusē, mūsu visi orgāni, sistēma, un tas viss, kas mums ir ārpusē, un kas tas īsti ir, tā ir ārējā vide. Tāpēc āda ir svarīga. Jā, protams, tā ir ļoti svarīga. Tā ir ļoti daudz dažādu funkciju, par ko mēs šodien runāsim. Un ādai, kas ir nepieciešams? Ādai ir nepieciešama barība,
Tātad tās celtniecības, būvniecības materiāls, uz to mēs attiecinām arī ūdeni, lai jūs to saprastu. Un ādai arī ir nepieciešams, tā kā tā ir ārpusē funkcionējoša, un tā ir nopietna funkcija. Tā aizsargā pilnīgi visu, kas mums ir iekšpusē. Tāpēc ādai ir nepieciešama vēl papildu aizsardzība, bet cik ļoti interesanti viss dabā ir organizēts, vismaz tas, kas attiecas uz mūsu cilvēku ķermeni. Ir tādi orgāni, kas ir ļoti vitāli svarīgi, un lai tos glābtu. Viss, kas ienāk organismā, nonāk organismā, tie orgāni to ņems pirmajā kārtā sev. Āda mums ir viens no pēdējiem tiem orgāniem, kas sev kaut ko ņems. Iedomājieties, tātad, kas ādai tiks pāri, tas arī tai tiks. Tāpēc par to ir jāatceras, un ar cieņu būtu jāuztver mūsu ķermeņa vislielākais orgāns. Tātad, kādi raksturojumi? Ādas biezums. Ādas biezums ir ļoti dažāds. Tātad, sākot ar visplānāko ādiņu, tātad ārējais dzirdes ejas ir 0,1 no milimetra. Arī ārējie dzimuma orgāni ļoti tāda maiga struktūra. Un bērniem. Piemēram, gribētos pateikt, ka bērniem visplānākā ādiņa, bet 4,03 un 0,5 mm. Par to ir jāatceras. Tātad, ja ir tā visplānākā vieta, kur ir āda visplānākā, tad ir visbiezākā arī āda. Un kur tās ir mūsu pēdas? Pēdas ir līdz pat 4 mm. 0,1 no milimetra un 4 mm. Iedomājieties, cik liela atšķirība. Tāpēc jākopja šīs ķermeņa daļas atšķirīgi. Pēc uzbūves principā, tas pats ādas uzbūves princips, tas viss ir tāds kopējs, vienots mehānisms, tikai biezums ir dažāds. Atšķirība ir tāda mūsu plaukstas un mūsu pēdas. Tātad ne tikai biezuma ziņā ir atšķirība, bet ir arī citas atšķirības, par ko mēs uzzināsim. Tātad tālāk. Mūsu ādas krāsa, tas raksturojums. Jā, ir tāds raksturojums kā ādas krāsa. No kā tas ir atkarīgs, mēs to zinām, ka dažādiem cilvēkiem ir dažāda ādas krāsa, un šeit pamatā ir tāds hormons, kura nosaukums ir melanīns. Tas ir dabas pigments, kurš diezgan sarežģīts no ķīmiskā sastāvā viedokļa ir, kur sastāvā ir sērs. Ādas sastāvā ir sērs, tātad melanīns satur sēru. Bet šis pigments iekrāso melanīnu un ne tikai ādu. Tas raksturojums attiecināms arī uz matu krāsu, acu krāsu, kā arī iekšējo ausi un tātad uz to, ko mēs neredzam, un uz dažiem galvas smadzeņu nodalījumiem. Tas ir pigments, melanīns tāds, kurš pirmkārt ir antioksidants pret ultravioleto starojumu. Tātad, kas mums tas sanāk? Jo vairāk mums šī pigmenta ir, jo tumšāka būs āda, bet no otras puses, jo vairāk ir tā pigmenta, jo grūtāk organismam ir sintezēt vitamīnu D no provitamīna D. Saprotat? Šeit ir tāds moments, par kuru ir jāatceras. Tālāk, pirms 15 gadiem saule bija savādāka, un es te neatklāšu Ameriku, jā, šobrīd saule ir agresīvāka, vairāk tāda reaktīva, un tas ultravioletais starojums, kurš ir visgarāko laika posmu, ir graujoši priekš ādas, tātad no 12 līdz 16. Tātad tas ir tas bīstamākais laiks, kad šis ultravioletais starojums var būtiski kaitēt ādai. Tātad divi veidi. Tā ir fotonovecošanās, un kas vispār ir tā fotonovecošanās? Daudz dzirdējuši, bet ne visi zina. Tas ir tad, kad āda paliek biezāka un kļūst nelīdzena. Es tā domāju, ka tas pilnībā nav pārāk simpātiski, un tas otrais variants, tas ir tāds grūtāks, tā ir onkoloģija. Šajā slaidā jūs redzat fotoattēlu.
Hugh Jackmans. Tas, tas, tas ir tāds aktieris, kuru mēs visi pazīstam. Un tā viņa loma, kuru noteikti visi pazīst, tas ir Rosamaka. Jā, tā tad no filmas. Un šeit ir viņam aizlīmēts deguns, redzat. Kopš 2013. gada viņš cīnās ar onkoloģiju, ādas onkoloģiju, un ir nodibināts, ka tas iemesls tieši bija ultravioletais starojums. Šis cilvēks, kurš jau izcietis vairākas operācijas, un viņš aktīvi propagandē un stāsta, tātad apgaismot cilvēkus par to, ka nedrīkst aizmirst sargāt savu ādu, izmantojot krēmus, kas ir ar aizsardzību pret ultravioletas starojumu, tātad tie SPF krēmi, par ko daudzi arī ir dzirdējuši, un kas vēl mums būtu jāzina par šo slāņu. Tātad pigments melanīns. Šis pigments ir tāds, kurš mums, cilvēkiem, bet vai ir augiem kāds pigments, kurš sargā no ultravioleta? Jā, tas pigments ir chlorofils. Un gan melanīns, gan chlorofils, šie divi pigmenti ir tādi, kas tās mums jāatceras tātad varavīksne. Tā sākas skolā, mēs mācījāmies ar kādu krāsu, tā sākas ar sarkanu, sarkanā, oranžā krāsa, un tad beigās visagresīvākā violetā, zilā un violetā krāsa. Tad tas spektrs infrasarkanai, tas ir tas, kas mums ir nepieciešams. Tas ir gan tas, ko uzņem gan chlorofils, ko izmanto, kas ir ļoti svarīgi, gan melanīns to izmanto. Tas ir tas spektrs, kurš ir nepieciešams, bet ultraviolets atrodas beigās. Un gan melanīns, gan chlorofils tie sargā no zilā spektra un no ultravioletā starojuma. Es tā domāju, ka daudzi jau pat ir sapratuši, uz ko es tagad norādu un par ko mēs tālāk runāsim, kad tiksim līdz formulām. Un šeit tātad nākamais raksturojums ir toņi, kas attiecinās uz ādas toņiem. Šeit tātad ādas toņi, mēs šeit nerunājam par krāsu, bet gan par toņiem. Tas ir mūsu veselības rādītājs. Kāpēc? Jo, ja ir deficīts, noteiktu minerālvielu, vitamīnu deficīts, izņemot vitamīnu D3, tur ir atšķirīgs stāsts. Tātad, ja piemēram ir B12 vitamīna vai B5 vitamīna deficīts, par ko mēs šodien diezgan daudz runāsim šodien, vitamīns C, vitamīns A, E. Tātad šo te vitamīnu deficīts un zudums, kad ādai netiek šie vitamīni, jo citi orgāni, mēs visu laiku jāatceras mums, kad āda mums uzņem kā pēdējā tos vitamīnus. Pārējie orgāni ir uzņēmuši šos svarīgos vitamīnus, bet tie toņi tad mums jau norādīs uz to deficītu, par to, ka ādai jau kaut kas trūkst, par to neveselīgo stāvokli. Tādi elementi kā varš, dzels, kā piemēram tie, kas slimo ar anēmiju, tādi ļoti bāli cilvēki, tad tāda izskatīsies neveselīgi. Tad selēna, cinka, sēra deficīts, jūs jau tagad saprotat, par ko es runāju, cinks un selēns, kas mums tie ir, tie arī ir antioksidanti, tas viss sargā mūsu ēdu. Un principā šajā slaidā vienkārši ir jāatceras par toņiem, un tie toņi mums norāda uz ādas veselības stāvokli, kas mums ir iekšpusē. Ja cilvēks ir palicis dzeltens, tad ko tas nozīmē? Tas ir hepatīts. Un par to mēs arī visi ļoti labi zinām. Tātad viens no raksturojumiem, kas ir tāds interesants raksturojums, tātad Eiropas un Āzijas iedzīvotāji mums āda atšķiras. Jā, un Eiropiešu un Āzijas iedzīvotāju āda, tātad pēc rases, ar ko atšķiras, ir tāds rādītājs, kurš saucas fototips. Eiropeiskā āda ir 2. fototips, bet Āzijas tipa āda ir 5. fototips.
uz ko tātad es tagad tendēju. Tātad par to, kā mēs kosmētikas ziņā kopjam ādu, vai tas atšķirsies. Jā, protams, tas kopšanas veids atšķirsies. Jo vairāk uz ziemeļiem ir tauta, jo mazāk ir saules. Dažreiz mēs vispār nemaz nevaram tikt pie saules ziemeļos, un kāda būs āda, tātad gaišāka āda būs. Nu, pavisam gaiša. Un jo vairāk uz dienvidiem, jo vairāk ir saules, jo agresīvāka ir saule, jo vairāk ir melanīna, un tad kaut kā ir jāaizsargā šī āda. Protams, tur ir ļoti tāds traks ultraviolets, tas spektrs, un āda kļūst ar vienu tumšāku, tumšāku, tumšāku. Un ja no ziemeļiem uz dienvidiem mēs virzāmies, tagad no austrumiem uz rietumiem. Tātad Āzijas iedzīvotāji, tas ir 5. ādas tips. Kāda ir atšķirība? Kāda ir īpašība šim ādas tipam? Tātad diezgan daudz vairogdzīzeru un tātad arī tieksme uz pumpām un lielām porām. Tātad tas ir raksturīgs Āzijas iedzīvotājiem. Tagad mēs runāsim par tādu pilnīgi kā pasaules malu, par Japānu. Japānas iedzīvotājiem āda ir bez pumpiņām, bez izsitumiem. Tālāk, protams, pētīja, pārbaudīja, skatījās un pie kā nonāca, kāpēc Japānas iedzīvotājiem ir tāda āda bez pumpiņām. Jo ir atšķirīga pārtika. Tātad kādā veidā viņi uzņem pārtiku. Ļoti daudz olbaltumvielu uzņem. Tātad tie ir jūras produkti, tās ir aļģes, diezgan daudz omega taukskābju un tātad pārtikā uzņem arī ļoti daudz dārzeņus, daudz augļus, gan svaigus, gan arī pārstrādātus, bet kas tātad iztrūkst, tas nenozīmē, ka tas ir slikti, bet vienkārši tajā reģionā tā ir sakārtojies ģenētiski no paudzes uz paudzi, ka tur ir diezgan maz piena produktu un maz maizes produktu, bet katrā ģimenē Japānā, katrā dzīvoklī, tā varētu pateikt, ir mandarīni. Mandarīni ļoti plaši sastopami. To var tātad sev atzīmēt Koreja. Par Koreju visi zina, kad korejiešu āda ir ļoti skaista āda. Un tātad korejiešu ādai ir tāda tendence, ka tā ir pilnīgi tāda liela kultūra, kā kopt savu sejiņu. Kosmētika vai būs atšķirīga, protams, viņiem ir savādāka kultūra šajā jomā. Uz šo dienu korejiešu kosmētika ir ļoti populāra tirgū, bet par ko būtu jāatceras īsti? Lieta ir tāda, ka tur ādas raksturojums ir tāds, ka viņiem pati āda ir biezāka, viņiem ir vairāk kolagēna, un tāpēc viņiem ir maz grumbiņu jau tā kā sākotnēji, jo ir skaidrs, jo cilvēks kļūst vecāks, bet tās grumbiņas nevairosies tik ļoti daudz kā eiropejiešiem. Un tātad tas ādas tvirtums ir savādāks, vienkārši tā āda ir savādāka, bet Eiropas tātad tipa āda un Eiropas tipa ādas kopšana ir interesanta, bet tie sastāvi vienkārši jāatceras, ka tie sastāvi nevienmēr derēs sieviešu vai vīriešu ādai Eiropā. Kāpēc? Tie 3 pamata momenti, par ko ir jāuzmanās, lai sev pašiem vēloties kaut ko uzlabot, lai tomēr nenodarītu pāri. Tātad, ko es ar šo domāju? Tātad viņiem kosmētikas sastāvā ir tādas lietas, kuras mūsu ādai nav pieņemamas. Piemēram, tātad čūsku inde. Viņu ādai tas ir normāli. Un arī citas sastāvdaļas, tātad esmu nosaukusi to, par ko būtu obligāti jāatceras. Tas ir viens. Kāpēc nebūtu vienkārši jāuzķeras, nevajadzētu uzķerties uz to korejiešu kosmētiku? Es neesmu pret to, es vienkārši stāstu, jo, kad mums vēlāk rodas problēmas, tad pie kā mēs vēršamies pie ārstiem. Tāpēc mans pienākums ir vienkārši pabrīdināt. Otrā atšķirība, tātad viņi kosmētikas līdzekļos izmanto ļoti daudz balinošas vielas, bet eiropiešu āda, otrais fototips, vai mums vajadzētu balināt ādu?
Šeit mums par to ir jāatceras, lai sev nekaitētu. Un trešais moments - viņiem tā ādas kopšana, tā procedūra, tie rituāli. Iedomājieties vienkārši viņiem vakaras makiāža, ne makiāža, bet tā vakara ādas kopšana ietver veselus 10 dažādus līdzekļus, dažādas pozīcijas ar ļoti komplicētiem sastāviem. Tātad uzslāņos 1, 2, 3, 4. Un vai mūsu ādai tas ir nepieciešams? Iespējams, kādai ādai tas der. Bet vēlreiz vēršu uzmanību, par to ir jāatceras, lai nekaitētu pašiem sev. Tā, un tālāk mēs ar jums apspriedīsim vēl vienu interesantu momentu. Ir vēl viena lieta. Ir ne tikai kosmētika, bet ir arī kosmeceitika. Iespējams, kāds pat nav dzirdējis šādu vārdu. Tātad tas kosmeceitikas tēvs, dibinātais, radītājs tiek uzskatīts Alberts Montemerī Kligmans, skaisti skan vai ne? Šis ir amerikāņu dermatologs, kurš tiek uzskatīts par kosmeceitikas tēvu. Viņš ir radījis zāles pret pumpām, viņš ir dermatologs un visus gadus viņš ir pētījis ādu. Viņam ir vēl daži citi virzieni saistīti ar ādu, bet šodien tā nav mūsu tēma. Un tātad, ko viņš ir pētījis, ko viņš ir skatījies? Ne tikai ādu, bet augšējo ragaslāni. Viņš visu mūžu ir pētījis tieši augšējo ragaslāni. Tātad tas, kas mums uz ādas veidojas, tas ragaslānis, un ko mēs vēlāk cenšamies notīrīt. Un mēs uzskatām, ka mēs kļūsim jaunāki līdz ar to, bet uzdevums nav ātrāk kļūt jaunākiem, bet lēni un skaisti novecot. Un ko tad viņš ir atklājis? Ka jūs esat noteikti dzirdējuši. Šis te augšējais ādas slānis, viņš raksturojas ar fosfolipīda bioloģisko tādu kā mantiju. Tā ir tas aizsargslānis tāds, kurš ir sniegts dots mūsu ādai, lai pasargātu to no pilnīgi visa, kas mums ir visapkārt, ne tikai no saules, bet no visa kā pārējā cita, sākot no daudziem ķīmiskiem sastāviem, kas ir gaisā un saules un karstums un tad vīrusi un viss kaut kas tālāk. Un šitā bioloģiskā mantija, par kuras traucēšanu viņš tātad ir atklājis, tas ir pamats, kad sākas tātad ādas saslimšanas, kad to iedzimto biomantiju uztver bez mīlestības. Kā viņš vispār tātad ir izteicies? Un viņam bija tādas tiesības tā runāt, jo vairākus gadus ir nodarbojies ar to, ka daudzas ādas patoloģijas var tikt novērstas. Es viņu tagad citēju. Tātad vienkārši normalizējot ādas ragaslāni, šo te biomantiju normalizējot. Tāpēc tie visi attīrošie līdzekļi, tie visi skrubiņi, tiem visiem skrubiņiem nav jābūt agresīviem, tiem jābūt ar augļu skābēm un tie maigi jāuzklāj, bet mūsu vēlmes ir kādas. Tur ir kaut kādas mazās daļiņas, un ja tur tās daļiņas ir, tad ko mēs darām? Tad berzējam un vēlreiz berzējam. Bet tas pamatā bojā mūsu to bioloģisko mantiju. Un tātad, cik ir to dažādu attīrošo līdzekļu un ir dažādi tie laiki, cik drīkst tātad turēt uz ādas šīs te augļu skābes, bet vēlāk uzmanību šīs te mazās sīkās daļiņas, kam tās ir domātas, ne jau tam dēļ, lai ņemtu nost kaut ko, bet tam dēļ, lai, kad jūs nomazgājat, atceraties, kad ziemā ir sniegs, tad ko dara? Tad veido sniega pikas. Sākumā uztaisa mazu sniega piku un vēlāk ripo pa sniegu, un tad tā ripiņa palielinās, un tas sniegs pielīp un arvien pielīp, un tās tātad sīkās daļiņas ir domātas, lai tās šūniņas, kuras ir atslāņojušās ar augļu skābēm, ļoti maigi notīrot, vienkārši, kad tās daļiņas,
tā kā ripo pa mūsu ādu, nevis, kad mēs berzējam, bet kad vienkārši tās ripo, un tas tā uzņem visu to, kas dabīgā veidā atslāņojas, un tajā pašā laikā nebojā mūsu bioloģisko mantiju. Par to mēs nedrīkstam aizmirst. Jo it kā vēlāk mēs kopjam ādu, bet kaut kādas problēmas bez gala mums parādās. Un tā, tālāk to pabeigšu par šo slaidu un rādīšu nākamo, tātad kosmoceitika. Kas mums tas tāds ir? Tātad tie ir stāvi, kuri dziļi iekļūst caur šo lipīdu mantiju un ietekmē bioķīmiskos procesus. Tas, kas ir interesanti, tas ir tas, ka katrai ādai atkarībā no asins grupas un ņemot vērā, ka tie sastāvi iekļūst dziļi iekšā, kosmoceitika, tātad tas ir tieši tas, ka tie sastāvi iekļūst dziļi iekšā. Mēs taču vēlamies, lai dziļi tas viss iekļūst mūsu ādiņā. Un atkarībā no asins grupas tas ir ļoti individuāli. Katrai ādai ir savas niansītes. Tagad mēs par to uzzināsim, un šis kosmoceitikas virziens, to bija uztvēruši Izraēlas kosmetologi. Tur mēs ar to iepazīsimies un domāju, ka katrs zina savu asins grupu. Es domāju, ka tas tā ir. Un tātad katrs tagad varēs uzzināt, kas viņai atkarībā no asins grupas, ņemot vērā to, kas mums ir iekšā, jo visi tie līdzekļi barojošie tiek uzņemti caur asins sistēmu, tie baro ādu, un lai nevis tikai uz tā atlikušā mēs atjaunojamies, kļūstam jaunākas vai piebremzē novecošanās procesus, bet tūlīt es jums pastāstīšu, kas kurai asins grupai ir nepieciešams, kas ādai atkarībā no asins grupas ir nepieciešams pārtikā, un ja šiem barojošajiem sastāviem ir kaut kādas eļļiņas, tad to mēs varam izmantot arī no ārpuses. Tātad pirmā asins grupa, kas mums ir, tātad tie ir valrieksti, un viss, kas ir saistīts ar jūru. Tās ir jūras aļģes, tās ir lamināri, jūras kāposti, nori, un tas ir tas, ar ko mēs suši apkārt aptinam spirulīnu, un, piemēram, arī dolai ir bioformula, tāds nosaukums ir tieši spirulīna. Un tātad, kāpēc viss ir saistīts ar jūru un ar aļģēm? Tāpēc, ka sastāva ziņā, un tieši pirmai asins grupai, tas ir analogs asins plazmai. Tur sastāvā ir jods, selēns, kas atjauno ādas matricu, tātad principā padara ādu veselīgu un, protams, skaistu. Un, kad šī matrica atjaunojas, tad rodas situācija, kad radioaktīvās vielas neiekļūst iekšā un neuzkrājas ādā. Tā pašā laikā, kad citām asins grupām tur ir savi sastāvi. Tātad ar pirmo asins grupu tikām galā, otrā asins grupa šeit nedaudz sarežģītāk, bet mēs tiksim galā. Tātad pirmkārt, šeit mums ir B5 vitamīna pantotenola klātbūtne. Kur mēs to atrodam? Pantotēna skābe. Tā gan dzīvnieku izcelsmes, gan augu izcelsmes pasaulē ir atrodama. Tātad tās ir aknas, jebkādas aknas. Tad arī raugs, gaļa, vistas gaļa, lielopu gaļa, dažādi rieksti. Tātad mandeļu rieksti, olas, tātad pākšaugi, sēnes, tātad grīķi, piens, piena produkti, dārzeņi, tātad zirņi, soja, ziedkaposti un burkāni, avokādo. Saprotat, tātad tas ir tas viss, kur mēs varam iegūt pantotenola skābi, kuru mēs savādāk saucam par
B5 vitamīnu. Tātad, ko tas B5 vitamīns mums dod, ko tā skāba mums dod? Tā mazina, ja ir kaut kādas problēmas ar pumpiņām, tātad B5 vitamīns mazina izcitumus. Kas tālāk ļoti svarīgi? Vitamīns, kurš ir ļoti nepieciešams, lai būtu klāt organismā, otrai asins grupai, tātad tas ir E-vitamīns. Tātad tieši no dabas paņemts tās molekulas no labās aprites. Es jums sākumā stāstīju, ka esmu ortomolekulārās medicīnas speciālists. Tātad, ja daudzi zina, tad daudzi klausītāji atceras, ka C vitamīns dabīgā tā formula ir kreisā aprite, tad vitamīnam E ir labā aprite dabīgā. Tātad augu eļļās, riekstos, mandeļeļļā un ciedru riekstos un dārzeņos, paprikā un visos zaļumos, augļos, mango, avokado. Tālāk, ja mēs runājam par augļu pasauli, tātad mārdedzis, kurš sniegs ādai tātad spilgtumu. To mārdedzi, protams, var uzņemt katrs, bet tieši to spīdumu ādai, to mirdzumu piešķirs tieši otrai asins grupai. Ehinācija tālāk. Ehinācija uzlabo imunitāti, par to mēs visi zinām, bet skatieties, cik ļoti interesanti ir tā kopējā imunitāte, bet varbūt ne visi zina, ka katram orgānam ir sava imunitāte, un arī ādai ir sava imunitāte. Bet pēc tam, kad mēs faktiski visi cilvēci esam nokļuvuši pandēmijas apstākļos, tad visiem tā imunitāte ir pazeminājusies, bet ādas imunitāte ir pazeminājusies par 30%. Un tāpēc mēs taču runājam šeit šodien par ādu, vai ne? Un tālāk apelsīni. Kaut kur redzat, kaut kur nepieciešama mandarīni, bet kaut kur tomēr akcents uz apelsīniem. Un kas vēl? Jāatceras par E-vitamīnu, par ko šodien daudz runājam. Tātad, lai tas tiek pareizi uzņemts, ir nepieciešams, lai tātad ir veselīga gļotāda mūsu puņģim un zarnam. Un, ja tā nebūs, tad vitamīns E būs kā atnācis, tā arī aizies prom. Tas mums ir trešai asins grupai. Šeit svarīgi ir vitamīns E. Par to esam tagad izrunājuši. Tas ir skaistuma vitamīns, aizsardzība no ultravioletā starojuma. Trešajai asins grupai tas būs izteiktāk. Apelsīni, par ko jau arī esam izrunājuši. Un tālāk ginko bilobas ekstrakts. Tas ir augs, kurš uzlabo mikrocirkulāciju. Parasti, kad mēs par ginko bilobu runājam, tad parasti mēs runājam par to, ka tā ir atmiņa, pareizi vai ne, bet tas ir iekšpusē, bet ādai taču arī ir nepieciešams, lai tā cirkulācija uzlabojas. Un tāpēc tātad trešai asins grupai papildu tas ir nepieciešams. Un tālāk vitamīns E, vai ir nepieciešams? Jā, ļoti nepieciešams. Un, jā, atvainojiet, par to mēs tikko esam izrunājuši. Tā ir aizsardzība no ultravioletā starojuma un tas skaistums un tālāk. Tagad, kas mums būtu vēl jāizrunā? Ceturtā asins grupa, vai ne? Lai es neaizmirstu neko. Par trešo esam izrunājuši. Ceturtā asins grupa. Ceturtā asins grupa vitamīns E. Tas viss bija iepriekš jau minēts. Un ļoti labi arī krokainā roze, jo vitamīns C, tātad mežrozīte, ceturtajā asins grupai C vitamīns ir īpaši nepieciešams, mandelas, apelsīns, arī šeit ir ļoti svarīgs, kas sniegs ādai tādu samtainību un starojumu. Redzat, kā interesanti tur apelsīni, šeit apelsīni, bet katrai asins grupai tie apelsīni kaut ko savu dos. Tādi sīkumi. Par ko vēl būtu jāatceras? Tātad vitamīns E, ņemot vērā, ka tas ir svarīgi gan otrai, gan trešai, gan ceturtajai asins grupai. Pirmā asins grupa, iedomājieties, kaut kā uztver visu nepieciešamo ādai no tiem jūras produktiem, un te ar to pietiek.
Svarīgi mums vēl ceturtajai grupai ir subprodukti. Tātad daudzi zina, kas tas ir. Tātad tās būs plaušas, sakniņas, tātad tas viss, kas ir dzīvnieku izcelsmes un tad, kas atrodas iekšpusē, tātad tāds ir tas nosaukums subprodukti. Tur ir ļoti daudz E-vitamīna. Un tālāk ar to mēs tikām galā. Domāju, ka kāds kaut ko jau sev jaunu ir atradis un sadzirdējis. Ja mēs runājam par kosmētiku, kuru mēs iegūstam tirgū no dolai, tātad kosmētiskie produkti dolai savā sastāvā satur maigus, terapeitiskus, kas sniedz terapeitisko efektu tādas sastāvdaļas, kas ne tikai uzlabo ārējo izskatu, bet arī rada šo te maigo ārstniecisko iedarbību. Un kas to apstiprina tātad? Laboratorijas direktors, biolaba kosmetika eksperts, multispektrālās analīzes un diagnostikas speciālists Rafals Sadovskis. Šis ir tāds vārds tam speciālistam, Rafals Sadovskis. Tas ir cilvēks, kurš nevienkārši zina un labi pazīst kosmētiku, bet viņš profesionāli novērtē kosmētiku. Un es uzskatu, ka mūsu kosmētika jau ir vairāk pielīdzināma kosmeceitikai, ja jau tā iekļūst dziļi iekšā un rada terapeitisko efektu. Kaut arī mēs vēl tālāk par to runāsim. Un tas ir pavisam noteikti. Tas ir tāds aparāts, kurš ir apstiprinājis. Man šķiet, ka uz vairākiem simtiem, ja ne tūkstošiem dažādu cilvēku, kas ir izgājuši šo te pārbaudu, ka kosmētika, dolēta kosmētiskie līdzekļi iedarbojas tātad šūnu līmenī. Tātad raksturojums sieviešu, vīriešu āda, vai tā atšķiras? Jā, tā atšķiras. Un 3 pamata momenti, ar ko atšķiras. Tātad vīriešu āda ir tāda vairāk noturīga, jo tajā ir vairāk kolagēna, tā ir tumšāka pēc krāsas, tātad vairāk pigments un ir vairāk tātad asinsvadu, un tāpēc tā ir tumšāka. Un trešais - smarža. Sieviešu un vīriešu ādas smarža ir atšķirīga. Tāpēc, ka vīriešiem tas ir viņu hormons, testosterons, kuram ir tā īpašība, nevis gluži īpašība, bet vienkārši, kad testosteronam ir tā atšķirīga smarža. Vīriešu ādas smaržo savādāk. Ļoti īsi par ādas uzbūvi. To mēs skolā apguvām, bet man tomēr ir jāatkārto. 3 pamata slāņi. Pirmais augšējais epiderma. Tātad pamatfunkcija ir aizsargāt no visādas dažādas iedarbības, svārstībām un tā tālāk. Un vēl funkcija, lai nekļūtu āda pārāk sausa. Tas arī ir ļoti svarīgi. Un, tā epiderma visu laiku atjaunojas. Šis slānis vienkārši pats par sevi atjaunojas. Un ja vēl mēs attīram ādu ar maigām augļskābēm, kuras nevajag berzēt, bet kuras vienkārši pašas pa sevi noņem to noslāņojušās tās visas šūniņas, tas slānis pats atjaunojas 24 stundu laikā. Tas pilnībā atjaunojas. Un tālāk, tas ir tas augšējais slānis, kur ir tā bioloģiskā mantija, kuru mēs cienam, obligāti cienam. Un, diemžēl, jāsaka, ka esmu jau ar to saskārusies, kad jaunkundze, kura visu vienkārši, atvainojiet, ir noņēmusi, visu to mantiju ir noņēmusi nost, kāds viņai to bija ieteicis, un sākās nopietnas problēmas. Tāpēc vēlreiz vienkārši, ne jau vienkārši ar to visu, Klimans bija visu mūžu to nodarbojies, vienkārši plānā kārtiņā. Tātad vidējais tas slānis tālāk, kas ir saistīts ar to pirmo slāni, kas mums ir, tā mums ir derma.
Šeit mums jau atrodas kolagēns, vīriešiem vairāk, es to vienkārši atgādinu. Un šeit arī tā elastība. Šeit ir daudz asinsvadu un limfatiskiem, limfātiskā sistēma, par to mēs vēl arī runāsim. Un tālāk, tad matu folikulas un tātad delnām un plaukstām un pēdām mums šie slāņi nav. Un tāds slānis, kurš mums satur tauku dziedzerus, par ko es gribētu pateikt, jo ir tādi, kas atrodas augstāk, kas atrodas zemāk, sviedru dziedzeri. Tātad vienīgā vieta, kur sviedru dziedzeri mums nav, ir lūpas, jo lūpas mums nesvīst. Un tikai tātad, kāpēc mums par to ir jāzina, lai bērni mazi tiem uz galvas visu laiku ir jānēsā cepurīte, jebkādu galvas segu, bet svarīgākais, lai galva ir aizsegta. Tālāk, tātad tas, kas mums ir dziļāk, tie ir tādi sviedru dziedzeri, kas mums ir apkārt anusu, tātad ap nabu. Tātad tie sviedru dziedzeri mums sāk funkcionēt, kad mēs jau nobriestam hormonāli vēlāk, un tas trešais slānis, tātad apakšslānis, tauku slānis, kur tas nav atrodams tikai zem virs acīm, un tur mums vienkārši ir jātīra un jāaizsargā. Un, ja mēs runājam par otro slāni, tad tas mums ir jāpabaro un jāsniedz pietiekami daudz ūdens. Visas šūnas organismā pilnībā atjaunojas, to mēs visi atceramies. Tiek uzskatīts, ka ik pēc 10 gadiem mēs katrs pilnībā tā kā šūnu līmenī atjaunojamies. Bet ir tādas šūnas, kuras visas dzīves gaitā, visa mūža garumā nemainās. Tie ir neironi un tās ir tātad acu kristāliņa šūnas, kādas mums pie dzimšanas bija. Ar to mēs visu mūžu nodzīvojam. Tātad ādas funkcijas. Ādai ir funkcijas un ir fiziskās īpašības. Funkcijas mums ir jāpasargā, bet fiziskās īpašības mums ir jāizmanto. Tātad funkcijas, barjeru funkcija, katrs saprot, par ko ir runa. Tātad mums ir jānosargā tas, protams. Termoregulācija, kas tas tāds? Tātad ādā ir asinsvadi, kas mūs sasilda, un mūsu ķermeņa temperatūra, ja mēs neslimojam, tad ķermeņa temperatūrai jāsaglabājas noteiktās robežās 36 un 6, kas ir nosacīti. Protams, šobrīd nedaudz savādāk šo skaitli uzskata. Nākamā funkcija tātad ir ūdens un sāls līdzsvara uzturs. Un uzmanību tas ir tieši tas, kas tiek saukts par ādas pH līmeni. Tātad šim pH līmenim ir jābūt skābam 5 līdz 6. Skaitlim ir jābūt. Un kāpēc ir jābūt skābam šim līmenim? Jo visi mikrobi, visas baktērijas, kas nokļūst uz ādas skābā vidē, tiek paralizējas un iet bojā. Tāpēc ādas tātad vidē ir jābūt skābai, bet pH var noteikt tikai šķidrumus. Ja jūs paņemsiet šos testerīšus, tos papīra testerīšus, kas nosaka pH līmeni, ja jūs to noliksiet kaut kur sausā vietā, tad nekādu pH līmeni jūs nevarēsiet noteikt. Ja uz sausas ādas noliekat, tad arī nenoteiksiet nekādu pH līmeni. Tāpēc šo te ūdens sāls līmeni, kad āda kļūst mitra, kad tā ir nosvīdusi, tad mēs varam noteikt ādas pH līmeni. Kāpēc tas ir svarīgi? Lieta ir tāda, ka mēs ar sviedriem zaudējam divas lietas. Vairākas īstenībā lietas, bet mēs zaudējam sāli. Tātad, kurš kādreiz ir pamēģinājis sviedrus uz garšu, tad sviedri ir sāļi. Tātad, ja mēs zaudējam sāļus, tad kājas uzreiz parādās krampji, un tās kājas kļūst tādas tā kā smagākas.
Par to mēs nedrīkstam aizmirst. Mēs zaudējam sēļus. Tātad vēl viena lieta, par ko vēl pastāstīšu, uz ko es tātad vēlos vērst uzmanību. Vasarā ir tāda moda, kad mēs litriem daudz dzeram ūdeni, un kurš vairāk izdzer ūdeni, tas būs jaunāks. To mēs, protams, pēdiņās pasakām. Tāpēc katram organismam ir atšķirīgs ūdens daudzums nepieciešams, bet vai jādzer, ir jādzer, bet ziemeļos un dienvidos dažāds daudzums. Bet vasarā, kad mēs dzeram ūdeni, mēs vairāk izdalām sviedrus un vairāk zaudējam sāļus, nātriju chloru. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tas sākas mums tās visas problēmas. Un cilvēks nezina, vairāk cilvēki jau ir vērsušies pie mani, par ko ir runa, kad sāka uzpampt kājas un ir krampji un tā tālāk. Ko tas nozīmē? Vai ūdeni jādzer? Protams, jādzer, jo ir karsts, bet vienmēr līdzi jāņem kaut kādi sāļi riekstiņi, kaut kādi sāļi grauzdiņi. Tātad, ja mēs zaudējam sāļus, tad tie ir jāatjauno. Un mēs zaudējam arī minerālu vielas. Pirmkārt, mēs zaudējam magniju. To mēs pirmām kārtām zaudējam. Tas magnijs, kurš mums ir pieejams, visi orgāni paņems to magniju, bet kas paliks pāri ādai? Nu, bet magniju mēs zaudējam un zaudējam. Starp citu, magniju mēs paši nesintezējam, lai jūs to saprotat. To mēs iegūstam tikai ar pārtiku. Un šobrīd mums ir vasara un ir 33 grādi. Visi ir nosvīduši un staigā un dzer ūdeni. Vai tas ir labi? Tas ir labi. Bet kā atjaunot? Par to ir jāatcerās. Tātad nākamā funkcija, tātad maņu orgāns. Jūs zināt, kad ar ādu mēs jūtam vai karsts vai augsts un sāpes sajūtam, vai patīk vai nepatīk. Tālāk vitamīna D sintēze, kārtējā ādas funkcija, elpošanas funkcija ādai. Par to arī nedrīkst aizmirst. Kāpēc? Jo 3% no plaušu elpošanas mēs arī vienā webinārā runājām pirms pāris mēnešiem. Par elpošanu runājām, un 3% no plaušu elpošanas tieši notiek caur ādu. Tātad skābeklis un ogliskābā gāze tātad izdalās. Tātad, un izvadīšana, toksīni un tā tālāk. Kas attiecas uz fiziskām īpašībām, to es neminēšu, bet to visu mēs vienkārši izmantosim. Un tālāk, tātad ģenētiski ir 4 dažādi ādas tipi - normāla, sausa, kas jaunībā mazāk problēmu, bet ar vecumu vairāk problēmu, jo parādās ātrāk grumbiņas sausai ādai, taukaina āda, kas ir tendēta uz pūtītēm, un tātad jaunībā ir vairākas dažādas problēmas, bet vēlāk āda ir pateicīga ar vecumu, jo šī te āda lēnāk zaudē savu tvirtumu un lēnāk parādās grumbiņas. Un kombinēta āda. Kas ir kombinēta? Šeit sausa, šeit taukaina un kaut kā dažādās sejas vietās dažādā āda. Ārējais izskats un veselība ādas. No kā tas viss ir atkarīgs? Pirmām kārtām tas ir tas stāvoklis un funkcija, kā mums darbojas endokrīnā sistēma. Pirmām kārtām. Tātad tas ir vairogdziedzeris, tātad tie ir arī dzimuma orgānu hormoni, un vēlāk tad mums to visu ietekmē arī pārtika. Tas viss ietekmē, bet ja būs problēmas ar hormonālo sistēmu, tad saprotat, vienkārši ar pārtiku padarīt sevi par Holivudas skaistuli diez vai izdosies. Tātad tā pārtika, ko tas nozīmē? Tas ir tas uzbūves materiāls, lai nebūtu deficīti. Kāpēc? Jo visi orgāni paņems visu sev, un ķermenim uzdevums ir tāds, lai izdzīvotu par katru cenu. Tātad ķermeni nav svarīgi, kāda ir tava āda. Ķermeni neuztrauc, cik gudra vai negudra jūs esat. Vienkārši vajag ķermenim izdzīvot. Tāpēc katrs orgāns paņems sev tik daudz, cik nepieciešams. Bet mēs tagad jau zinām, pamatojoties uz savu asins grupu, ko mēs varam iedot savai ādai. Un tātad ādas imunitāte, vai tā ietekmē? Jā, protams, arī tās ietekmē, jo šodien
Tas visiem šodien rada problēmas. Un tātad sākam jau tālāk skatīties. Tā ir āda. Tāda jauniešiem parasti tāda ir tās jauniešu pūtītes, melnie punktiņi, un jauniešiem, kad tas sākas, tas viņiem rada problēmas. Un kas tātad līdz 21 gadu vecumam notiek, pievienojas testosterons, sāk darboties oliņas, un kur tas viss parādās uz deguna. Tas parādās dažādos veidos, baltā krāsā, tie komedoni parādās. Un, ja atver un tur iekšā tātad iekļūst baktērija, kaut kāda mikrobiņš kaut kāds, tad sāk tas viss kļūt par melnu tādu punktiņu un kaut ko tādu nesmuku un nepatīkamu uz deguna, bet ko es ar to vēlos pateikt? Bet tieši to, ka sāk niezēt rokas un ne obligāti tieši tam, kuram ir tās pumpiņas, bet dažreiz kā mammai, dažreiz gribās kaut ko tā kā izspiest. Un zinat, kā, cik interesanti pat to momentu izpētīja. Kāpēc lienu grib izspiest ārā? Tāpēc, ka izrādās, ka tajā brīdī, kad izspiež ārā, notiek hormona izmešana, dopamīna izmešana, un wow efekts cilvēkam ir. Tas sagādā cilvēkam prieku. Un tie cilvēki tā arī saka, pat rokas niest, cik ļoti gribās kādam izspiest kaut kādu pumpiņu, nerunājot jau par savām pumpiņām. Un gadās arī tā, ka tās pumpiņas citās ādas vietās un dažādi izsitumi. Un ņemot vērā, ka mēs šoreiz uzreiz runāsim arī ar tādām rekomendācijām, ļoti svarīgi, ja infekcija jau ir izplatījusies, tad jāatceras, kur sākumā, kur sākās tātad tie izcitumi. Un faktiski tas mums jau norādīs uz to, kādam orgānam ir nepieciešama palīdzība, kurš orgāns mums signalizē ar sarkano lampiņu palīdzi man, jo, protams, es sev tik un tā paņemšu to, kas man ir vajadzīgs, bet tādai vispārējais, kas paliks pāri. Un tā tad mēs te skatīsimies, kādi ādas posmi, par ko mums signalizē. Tā ir mana pieredze, ar to es tagad dalos, 27 gadi mana pieredze. Es vēlos pateikt, ka jā, tad šie te visi zāļu sastāvi mums uzlabo vai izlīdzina visu kaut ko iekšpusē veselības ziņā, tad to mēs iekšā neredzam, jā, bet ārstam tie ir tie rādītāji, kad ir asins izmeklējumi un tā tālāk, bet kas ir attiecināms uz ādu, tad te viss uzreiz ir redzams, un ar to man patīk strādāt. Tātad izcitumi, tātad pie acīm, pie ausīm, šeit ir redzama tā seja simboliski, un tie sarkanie punktiņi ir parādīts, būs parādīts, kur būs tās pumpiņas, un kāds tātad orgāns mums signalizē, ka man ir problēmas, jo vēlāk parādīsies pa visu seju. Tātad šeit, ja pie acīm, tad žultspūslis mums signalizē. Un tātad žultspūslis mums ir cieši arī saistīts ar aknām. Tātad tā ir papildu programma, izņemot to, kas būs kosmētiski jākopja papildu, tātad kopšana, kas mums palīdzēs ķermeni, būs proselekt, borelistro, chlorofils un alveja, aloes. Tātad redzat, šeit tālāk es jums stāstīšu, jūs saprotat, būs parādīts, kur izvietojas punktis, un attiecīgi būs tā programma. Domāju, būs uzreiz tāda rekomendācija, tāda dāvana no manis tālāk. Ja izcitumi uz pieres, tad iemesls iespējams slēpjas pievajā žarnā un kādu programmu, ko mēs papildināsim. Šeit būs ProSugar un ProBactilārdi. Un tagad uzmanību, korejieši un korejietes, vairāk gan korejietes dzer tātad uzņem, lai koptu savu skaisto ādu. Tiem tādi, jebkurā gadījumā ģenētiski ir skaista, bet viņiem ir tāds rituāls, viņi uzņem probiotikus ar laktobakterijām, ar probaktērijām, tātad tas viss, kas ir iekšā probakterijā vārdī. Tātad, ja uz pieres, tad pievāl zēdnes. Tātad tālāk. Pumpiņas
uz deguna. Nevis pašā augšā degunā, bet ap degunu, tātad uz tiem deguna spārniem, tā sauktajiem. Tad pievēršam uzmanību, kas mums ir ar liesu, aizkuņģi un aizkuņģa dziedzeri. Tātad šeit mēs izmantojam prošugar, aloes, maigastero un chlorofilu. Tālāk, ja ir izcitumi, tātad uz vaigiem augšpusē, zem acīm, tātad no ausīm un līdz deguna spārniņiem šajā vietā, kur rāda Ludmila. Tātad tad mēs varam pieļaut, kur mums ir jāvirzās, tad tā mums ir resnā zarna, tad mums ir jāuzņem fiber, chlorofils, vitacē un kas vēl borelis pro. Tālāk, ja mums ir tās sākotnējās pumpiņas uz pašiem vaigiem, tas ir mums signāls no dzimuma orgānu sistēmas. Tātad, ja no augšas un līdz pat lejai uz vaigiem šeit būs pumpiņas, ko uzreiz saprotat, jau uzreiz gatava programma ir Prostik, Borelis Pro, MyBlood, Fizi Easy elektrolītu komplekss, spirulīni. Un, ja tā ir pirmā asins grupa, tad vienkārši obligātā kārtā un maka. Tās visas formulas duolēfam ir. Tālāk, ja mums ir pumpiņas, tātad uz žokļa apakšējiem daļas, es ceru, ka tās sarkanās pumpiņas ir redzamas, un uz ko mums tas norāda, uzreiz ir jāprecizē divas problēmas. Drīzāk nevis problēmas, bet pie kā būtu jāvēršas, lai tā kā apstiprina vai otrādi, un tālāk jāmeklē tā ginekoloģija, un tātad tās varētu būt mieras vai problēmas ar iekšējās sekrēcijas orgāniem, iespējami iekaisuma procesi, kad tātad pie manis vēršas ar lūgumu konsultēt. Es domāju, ka tie, kas man šobrīd klausās, ja ir nācies tātad pie manis vērsties, zinu, par ko es pajautāju uzreiz. Es pajautāju asins grupu vai ne, jo es zinu, tas viss ir savstarpēji saistīts. Un tālāk, tātad, ja mums ir uz zoda pumpiņas pilnīgi, kad zods ir pilns ar pumpām, tad uzmanīgi uz vairogdziedzeri. Jānodod analīzes, protams, ir jāizmeklē, bet uzreiz varam regulēt tātad savu pārtiku, savu diētu. Šeit ir jābūt pietiekamam daudzumam ar mikro un makro elementiem, bet pirmām kārtām tādiem kā selēns, cinks un jods. Kāpēc? Jo tur, kur ir maz jodu, tur noteikti ir selēna un cinka deficīts. Un tālāk selēns. Kāpēc selēns? Jo bāzes tātad fermenti, lai pārietu, ir tie divi hormoni, ir, protams, arī trešais, bet ir vairogdziedzeram divi hormoni, T3 un T4, un tātad tie zarnās, tam visam ir jānotiek, tad ferments, bez fermenta vispār nenotiek nekādas reakcijas, bet bāzes tā vielai fermentam ir tieši selēns. Un šeit zina daudzi, kad zarnās tas notiek, tad tas nozīmē, ka zarnas ir jātīra, bet kur mēs tad liekam to selēna molekulu? Selēna molekula ir tas pamats, redzat, tā molekulārā medicīna. Mums ir jāzina, ar ko uzsākt. Tātad selēns ar cinku nodrošina antioksidantu sistēmu, atjaunojas ādas matrica un radioaktīvās vielas neuzkrājas tajā. Tālāk, tātad vairogdziedzeres pirmais reaģē uz stresu. Tas ir tāds interesants moments, bet šodien, kas mums ir ar stresu, es domāju, ka nav tāds cilvēks, kuram vairāk, kuram mazāk stress, bet gan jau stresa situācija ir skārusi pilnīgi katru. Es jau nemaz nerunāju par to, kad no tātad debesīm lido kāda bumba. Vienkārši mēs pat varam ieraudzīt cenas. Saņēmām izdruku ar
tātad pakalpojumiem par dzīvokļu apsaimniekošanu uzreiz stresu un uzreiz vairogdziedzeres cieši. Un šeit vairogdziedzeram ir tāda interesanta sistēma, kuru sauc par adaptācijas sistēmu. Un ko tas nozīmē? Kā tā momentāli pārveidojas. Un ir vēl arī sezonālā tāda pārveidošanās sistēma. Tas nozīmē, ka ziemā vairogdziedzeri mums ir jāsasilda, tāpēc tas rada vairāk hormonu, bet vasarā mums ir jāatdzesējas, un tāpēc tas pārveidojas un ražo mazāk hormonu. Un šī pārveidošanās mainās anatomiski, morfoloģiski, un tas vairogdziedzeris mainās. Un iedomājieties, iestājas rudens, kļūst augstāk, vairogdziedzeris jau ir pārkārtojies, lai izstrādātu vairāk hormonu, un arī tātad uz ziemas pusi tuvojas laiks. Un pēkšņi mēs nolēmām, ir augsts, aizvadīsim bērnus pie jūras kaut kur uz dienvidiem. Un vairogdziedzeris mums ir šokā. Un tas vienkārši paliek traks. Es nesaprotu, saprotat, tam ātri uzreiz ir jāpārkārtos, un vēlāk mēs atgriežamies, un te vēl ir augstāk. Un vairogdziedzerim vēlreiz jāpārkārtojas. Tātad tas nav vienkārši tā, ka es jums stāstu pasaciņas, bet tātad ir tādi dati, endokrinologi, tātad norāda uz to, ka vairogdziedzerim ir 25 līdz 26%, un tā jau ir zinātne, kad tātad nodarbojas ar šādām tā lietām, tad parādās aizcietējumi, un tāpēc ir jādomā. Cistiņas parādās, un tad attiecīgi iedomājieties, vai tas ir pareizi vasarā kaut kur aizbraukt kalnos slēpot vai vasarā uz dienvidiem, jo īpaši bērnus vēl tāpēc. Tātad, kā mēs varam palīdzēt? Prorelaksīnu, maiblāt un astaksantīns. Daži vārdi par šo formulu. Tas ir dabas radīts antioksidants, pazemina melanīna sintēzi un padara ādu gaišāku, tur, kur ir pigmentplankumi uz ādas, jo šī pigmentācija pati pa sevi nekur nepazūd, bet, ja astaksantīnu formulu mēs uzņemam, tad kā reiz mēs novadīsim ādu kārtībā, jo šie plankumi mūs mulsina. Es zinu, ka ir pilnīgi daudziem problēmas, kad ir lieli plankumi. Un šeit lūdzu. Un tātad, kas mums te notiek? Tālāk notiek astaksantīns. Viens, ka tas tātad padara mūsu ādu gaišāku, izgaismo pigmentplankumus, tas uzlabo kolagēna sintēzi, sargā ādu no ultravioletā starojuma un uzlabo arī šūnu maiņu. Šāds mums te ir tas astaksantīns. Iespējams, kāds šodien pirmo reizi ir uzzinājums par šo te formulu. Šeit viss ir vienkārši. Kas tā ir par problēmu? Tā ir bērnu slimība, tātad veiba, kas kaut arī pieaugušajiem dažreiz gadās. Šeit viss ir vienkārši siltums, karantīnas, susināt un nenoraut nost tātad to ragaslānīti. Un tālāk. Vienkārši mēs pārējām pie formulām, kuras uzlabos jūsu ādu, un tātad palīdzēs tai dzīvot nevis uz tā atlikuma principa, bet vienkārši uzreiz jūsu āda jums pateiks paldies. Tātad šis ir Regen Oil, Liquid Gold, to mēs vēl arī saucam tādā vārdā. Un šeit nav norādīts, bet šeit ir arī D3 un Nikelo Oil. Tātad Regen Oil satur vitamīnu D3 un K2 MK7 vitamīnu. Turklāt, jo vairāk organismā ir skābums, jo vairāk mums ir nepieciešams D vitamīns. Mēs šobrīd nerunāsim par tātad organismu skābumu. Šeit ir noteiktas pazīmes, par to mēs nerunāsim, bet tas ir svarīgi. Bet vispār vitamīns D ir visu vitamīnu karalis, un tas ir vissvarīgākais vitamīns uz vecumdienām, un ādas šūnām vēl ir nepieciešama omega 3, 6, 9. Kādreiz man pajautāja, kāpēc
vispār ir jāuzņem omega 6. Lieta ir tāda, ka vispār visas tās omega ir tātad dzīvnieku izcelsmes, piemēram, zivīm, bet ir arī augu izcelsmes. Bet augos nevar būt tikai viena omega, tikai 3 vai 9 vai tikai 6. Ir kaut kur vairāk, kaut kur mazāk, pat olīveļu, par kuru mēs visi zinām, ka ir omega 3, bet tur ir arī omega 6 klāt. Tāpēc šis sastāvs ir tik ļoti līdzsvarots, ka pilnīgi viss, kas mums ir nepieciešams, bet mums vajag gan 3, gan 6, gan 9, ir noteiktā proporcijā pieejams. Tātad tālāk. Vitamīns A, vitamīns E, vitamīns K. Šie ir šķīstoši, tie visi arī šeit ir klāt. Vitamīns E un vitamīns K piedalās sistēmā redoks, ādas redoks. Ko tas nozīmē? Tātad elektroniskā bilance, ādas līdzsvars. Un kāpēc tas ir ļoti svarīgi ādai? Jo no ārpuses āda, cik ļoti cieš, tai ir nepieciešams kaut kā izturēt visu to un jālīdzsvarojas. Un tieši šīs sastāvs palīdzēs pastāvīgi uzturēt normālu stāvokli šim te ādas līdzsvaram, jo apkārtējā vide nemainīgi mainās. Un kas mums te tālāk? Kas attiecas uz maiblātu, to jūs ļoti labi saprotat. Šeit ir tik daudz visa kā. Par to visu var ļoti daudz stāstīt. Ko vēlētos īpaši pasvītrot, pakavēties? Vitamīns D, dzels, vitamīns A. Tas viss, kas šeit ir iekšā, tas viss ādai rada starojumu, barošanu, mitrināšanu, arī strādā ar krumsiņām. Un turklāt šeit mēs atrodam arī vitamīnu B5, to pantotēna skābi. Tas, kas mums ir svarīgi, bez tās pantotēna skābes mēs nevaram tikt galā, jo īpaši otrā asins grupa. Šeit ir arī sērs, kurš ir ļoti svarīgs, jo tas ir tāds mikroelements, bez kura mēs nevaram tikt galā, un arī no alerģijas, pret alerģiju palīdz, un arī palīdz uzturēt vairogdziedzeri, cinks, varš, un arī starp citu varš. Ļoti daudz vara ir tātad saistaudos, ādas saistaudos, un beigās arī magnīs, kas ir ļoti svarīgs elements priekš ādas, jo īpaši gados vecākiem cilvēkiem mazinās tātad asinsvadu spazmi un tātad ādas un asins cirkulācija uzlabojas. Ar citu par magniju mums ir tātad 4 pamatminerālvielas, un magnijs ir 4. vietā. 1. vietā kalcijs, tad kālijs un nātrijs, un galā mums ir magnijs. Par nātriju mēs varam daudz runāt. Bet virzāmies tālāk. Vitamīns C. Tātad tas ir tas, kam it kā ir vienkāršs sastāvs, tikai 3 sastāvdaļas, bet bez tā nevar iztikt. Kāpēc? Jo kolagēna sintēzes izstrāde ir tiešā veidā saistīta ar vitamīnu C, bet kur mums ir kolagēns? Otrajā tātad vidusslānī mazina ādas pigmentāciju, cīnās ar fotonovecošanos, par ko mēs iepriekš jau runājām. Atjauno E vitamīnu, to dabiskais antioksidants, skaistuma vitamīns, un kā antioksidants samazina arī pumpiņu skaitu, ja ir tendence uz to. Samazina arī pārlieku skābuma tendenci, lai nebūtu arī tie melnie punktiņi, un stiprina kopējo imunitāti un normalizē tātad kapilāru tīkliņu tālāk. Chlorofils. Tātad par chlorofilu. Tas ir fitoremediators, tas ir tas, kas mūsu organismā veic to sanāciju, tātad uztur endokrīnu sistēmu un tālāk magnīs. Šeit arī ir daudz magnīju, un magnīs ir AD, un šeit ir tāds process, kurš mums uzlabo tonusu un to enerģiju iekšpusē un uzlabo ādas tonusu un tālāk arī tāda toksīnus izvada.
un uzlabo ādas oksigenāciju. Tātad skābekli mums ādai dod. Tātad, starp citu, ja pietrūks, tad āda izskatīsies tāda nogurusi. Un tātad atjauno arī zarnas. Tātad citiem vārdiem vienkārši tas vitamīns E neuzsūksies. Un tāpēc chlorofīls tā mums ir arī aizsardzība no ultravioletās pigmentācijas. Kāpēc? Jo, ja, vai jūs atceraties, ka ko dara chlorofīls? Tā ir tā infrasarkanā uztvere un ādai vispār medicīnā ir tāds novirziens infrasarkanā terapija. Tā ir limfatiskās sistēmas drenāža, un limfatiskajā sistēmā tātad uzkrājas pilnīgi visu, un kā līdz tai varētu tikt, tieši pateicoties chlorofilam. Un tātad tuvojamies beigām, aloes. Sāksim ar to, ka šis ir relikta Meksikas alveja, kas satur tātad paša auga šūniņas, cilmes šūnas. Tas ir sukulents. Tas ir tāds augs, kas satur tādas speciālas šūnas, kas labi uztur mitrumu. Atcerieties, kur ir Meksika un kāds tur ir karstums, un neviens tur taču nelaista tur tās alvejas, vai ne? Alvejas vienkārši aug un aug. Vai ir lietus, vai nav lietus, mēnešiem ilgi var nebūt lietus, bet mitrumu šis augs uztur. Un šis te mitrums iekļūst mūsu organismā, un tās mazās molekulas arī palīdz mūsu organismam. Tā kā iedod mitrumu mūsu ādai, tātad iedod padzerties mūsu ādai. Tātad vēl pastiprina ādas imunitāti. Kāpēc? Jo šis ir tāds pretiekaisuma efekts no bērnības, visi zina alveju, un arī tātad sniedz tādu palīdzošu efektu, kas palīdz kustēties un iziet no žulspūšļa visam, kas mums nepieciešams. Un ko mēs tad pateiksim par kolagēnu? Šeit tikai vēlos pateikt, protams, par kolagēnu. Es varu tik daudz stāstīt, kad tā būtu pilnīgi atsevišķa tēma, bet laiks mums neļauj. Tāpēc es pilnīgi īsumā pateikšu, ka kolagēns ir vienkārši mūsu veselība, jaunība, mūsu skaistums, un Duolefam ir 3 virzieni. Tātad dzeramais kolagēns, tātad pudelītais sausā formulā. Šeit jābūt tādam pulverītim. Tātad tas pulverītis vienkārši izšķēdam ūdenī un uzņemam kā dzērienu, un vēl arī kolagēns butter ārējā veidā mēs to uztveram. Šeit nav tātad šis attēls, bet ko es vēl gribētu pateikt par korejiešiem un viņu skaisto ādu un viņu kultūru. Un viņi dzer tikai zivju izcelsmes kolagēnu. Viņi zina, kāpēc tā dara. Tātad tas pamats, kolagēna pamats, arī dolē, ir hidrolizēts jūras kolagēns, kurš atrodams, kurā ir atrodams peptīdi, kas ir tāda maza sīciņa molekula, tā īstā molekula, kur ir 2 vai 3 molekulas kopā. Un tas nozīmē, ka viegli uzsūcas asinīs, nodrošina barību šūnām, kurās veidojas kolagēns. Un tās ir kontracīta šūnas, kas atrodas ādā. Un šie ir tādi sarežģīti sastāvi, kas nodrošina, teiksim, arī ādas dziedināšanu. Ja mums, piemēram, būtu bijusi kaut kāda brūcīte, mēs pat to nebijām nekā apstrādājuši, bet brūcīte ir aizdzijusi. Kāpēc? Jo ādā ir kolagēns. Un aminoskābe prolīns nodrošina to dziedēšanas procesu diezgan ātri. Un tāpēc, ja ir apdegumi vai, piemēram, saulē ir kāds apdegums, var ņemt un smērēt virsū un būs labi. Ko vēl gribu pateikt? Kāpēc? Kāpēc? Un gribās vienkārši to arī pateikt, jo
šīs te molekulas, divas, trīs molekulas, kad ir iekļuvušas tie fibroblasti, tās ir pievienojušās pie minerāliem, tas kolagēns ir aizgājis uz kauliem. Ja pievienojas keratīns, tad aizgāja uz matiem un nagiem. Ja elastīns un keratīns pievienojās, tad aizgāja uz ādu. Un tādā veidā parādās dažādi kolagēna veidi, kuru ir vairāk nekā 20, īstenībā 28. Un ne jau velti korejietis uzņem kolagēnu, vai ne? Un šeit vēl, principā, man šķiet, tas bija vakar vakarā, kaut kur man patrāpījās viens tāds ļoti gudrs cilvēks, kurš pasaka, ja dzer kolagēnu, tad tas viss tā kā nav noderīgi, kā neuztūcas cilvēks, tas pateica, protams, gudrs, es domāju, te pēdiņās, bet ko es gribu pateikt? Jā, kolagēns, protams, tās ir diezgan lielas molekulas, protams, bet visas molekulas mēs izmēram viņu molekulāro masu 5 līdz 6 tūkstoši detonu. Tos mēs mēram detonu. Un, ja mēs runājam par zivju kolagēnu, tad šis ir hidrolizēts kolagēns, kuram ir 2000 detonu, kur ir 6000, tas ir dzīvnieku izcelsmes kolagēns, piemēram, gaļu, kas esam apēduši. Vai zivju kolagēns 2000, vai ir atšķirība? Tātad tālāk nokļūst kuģī. Kāpēc tātad Duolife ir piedāvājis tieši kolagēnu zivju izcelsmes? Tāpēc, ka kuģī sporas ir 4000 deltonu, tās poriņas, kurās var iekļūt iekšā molekulas, bet zivju kolagēns ir 2000. Tātad caur 4000 vienkārši mierīgā garā tās tie 2000 iekļūst iekšā kuģī, zarnās, un tāpēc nokļūst arī asinīs un uzreiz nokļūst ādā savā tā kā iedzimtajā vietā, kur tam tālāk jāpārveidojas, un visi kolagēna tipi, protams, sanāks un izveidosies. Un tāpēc mēs dzeram kolagēnu, un kas mums tad ir? Gan kauli, gan mati labi, viss tas, ko es esmu minējusi, tas viss ir. Un tātad tālāk. Kas ir attiecināms uz kosmētisko virzienu? Tā ir sistēma Aloe, ko piedāvājas Duolife. Sistēma arī Lazizal. Tātad tas ir tāds brands. Tātad aktīvi ingredienti, aktīvas sastāvdaļas, par ko es jau esmu stāstījusi tātad tajās dzeramajās formulās. Tas viss ir pārnests arī uz kosmētiskajiem līdzekļiem. Un tādi, nu lūk, mēs malači esam. Šeit visas pudelītes, kuras jūsu ādai ir nepieciešamas, viennozīmīgi nepieciešamas katrai meitenei, kas rūpējas par sevi, un kurš jau ir sapratis, kas kuram ir nepieciešams asins grupas ziņā. Es priecāšos, ja tas jums kaut ko palīdzēs. Un, ja ir tā pumpiņu lokalizācija kaut kur uz sejas, tad jūs jau tagad arī zinat. Bet jebkurā gadījumā tas viss ir domāts jums, un, principā, jebkuru informāciju var atrast. Jūs saprotat, mēs esam atklāti, atvērti, var iegūt jebkuru informāciju, bet es pateicos visiem un katram, kas ir pacieties līdz pašām beigām, ir palicis. Liela pateicība arī Tulcei Natālijai, un arī liels paldies milzīgai lielai komandai, bez kuras nekas nebūtu sanācis. Tā mums ir Aleksejs, tā ir Natālija, tā ir Jelena, un kas mums vēl, lai es nevienu neaizmirstu. Ja Līna ir parādījusies, Lindai arī atsevišķa pateicība, un uz jaunām tikšanās reizēm, un domāju, ka arī tālāk būs ļoti interesanti, un tad atvadāmies.